Vairums salas te neapkurinātos dzīvokļos un meklēja kuru ziemas drēbes, bet vairāk desmiti cilvēku šodien ar lielu sajūsmu devās peldēties. Ziemas peldēšanā sezona atklāta. Ziemas peldēšana ar katru gadu kļūst aizvien populārāk un arī šodien 10 grādu siltajā ūdenī pirmoreiz devās 8 jaunie runīši. Iemesli šādai izvēlē ir dažādi, bet visbiežāk skan atbilde – tas ir mūsu dzīvesveids. 69. 70. 71. 72. Pludmales šajā gada laikā, kad gaisa temperatūra ir vien nepilns 10 grādus virs nulles, ir pavisam tukša un klusa, bet roņiem peldēšanas sezona tikai tagad sāksies. Gadiem pierasts, tas ir tāds kaifs, jā. Un jūs gribētu teikt, jums šobrīd nav augsti? Nē. Nu, bet tāpēc jau plika. 72 ziemas peldētājiem, kuri ieradušies uz 38. Ziemas peldēšanas sezonas atklāšanu, šogad pievienojušies arī 8 jaunie ronīši. Ziemas peldēšana ir kas? Tā ir izklaidoja sporta veids? Gan viens, gan otrs. Tas ir dzīvesveids. Vēl mirklis un atstājuši krastā jakas un cepures, peldētāji šļakatām šķīstot dodas jūrā. Un, lai gan krastā palicējiem šo ainu vērojot uzmetas zosāda, vairums peldētāju pēc brīža no ūdens nāk ārā pavisam smaidīgi. Nu, tā kā uz rezultātiem baigi neceru, bet nu, veselības ziņā ir ļoti labi. Bet jūs jau to sajūtāt, teiksim, pēc pagājušās ziemas? Nu, jā. Mugura šogad bez problēmām. Latvijā ir vairāki simti ziemas peldētāji, un daudzi no tiem ik gadu piedalās pasaules čempionātā. No 2000. Gada sākām braukt ākās ar Helsinkiem, un pēdējo reizi bija čempionāts Latvijā. Šo ziemu mēs atkal uz Somiju brauksim. Un jūs arī būsiet tā skaitā? Obligāti, es esmu ļoti priecīga, jo no šogad es būšu visvecākā grupā. Vēl pirms došanās uz Somiju peldēšanas čempionāts notiks arī vairākās Latvijas pilsētās. Jau 2. Novembrī peldētāji tiksies Jelgavā. Sandra Leitāne, Andris Spāns, TV Spektrs.